Re, viss ēters ir te! Liepājas pašvaldības policijā trūkst vismaz 20 darbinieku. Tos grūti atrast gan nepieciešamo prasmju, gan maz konkurētspējīgā atalgojuma dēļ. Blakus esošajā jaunizveidotajā Dienvidkurzemes novadā līdzekļu trūkuma dēļ arī nebūs. Būs mazāk policistu nekā dienesta vadība vēlētos. Tāpēc vietējiem ir bažas, vai likumsargi spēs operatīvi reaģēt uz izsaukumiem attālākajās novada teritorijās. 1. Novembrī izveidotajā Dienvidkurzemes novada pašvaldības policijā šobrīd strādās 16 darbinieki un tuvākajā laikā tiks izsludināts vēl 9 vakances. Policijas vadība neslēp, ka vairāk nekā 3600 kvadrātkilometru plašajā novadā vēlējusies lielāku darbinieku skaitu, nedaudz virs 30. Tāpat sākotnē bijusi doma veidot 3 diennakts iecirkņus, taču pašvaldība lēmusi citādi – 25 policisti un 2 diennakts iecirkņi pa vienam grobiņā un aizputē. Pētot agrākos statistika policija vasaras sezonā kā karstos punktus gan min Pāvilostu un Rucavu. Rucavā būs lietuvieši un Pāvilostā tie būs atpūtnieki. Tie mums būs tādi grūtie punkti, no kā man arī mazliet ir bail. Ierašanās laiks, teiksim, grobiņa Rucava ir stunda, tā kā nezinu, kā mums ies. Diennakts iecirkņi izveida tuvāk Rucavai pēc policijā stāstītā novada domē nav atbalstīta ierobežoto līdzekļu dēļ. Domes sabiedrisko attiecību speciāliste Kristīna Pastore telefonsarunā paskaidroja, ka šobrīd gan vēl tiek veikti nākamā gada budžeta aprēķini, tāpēc konkrētu summu, kas tiks atvēlēta policijas darbam, nevarot nosaukt. Ja netiksim galā, prasīsim vadībai, lai mūsu rindas paplašina. Vairāk darbinieku vēlētos arī Liepājas pašvaldības policija, kurā šobrīd strādā 97 cilvēki, bet trūks 20 darbinieku, pārsvarā tieši ielās patrulējošu kārtības sargu. Daļa ietekmē ar sakrātām prasībām, kad ir obligātā vakcinācija, tāpat arī, protams, kas meklē cits darbs. Mums jau īsti nevar ko pārrunāt. Tāda policijas romantika tāda nepastāv. Visi saprot to, ka policijas darbs nav viegls, atalgojums nav īpaši lielāks, kā pieņemsim jau esošajā darbā. Var gadīties arī dažādas virsstundas, bet tās nav garantēts un tie nav garantēti ienākumi. Tad tas var gadīties, bet tā standartāla kāda ir, tāda ir. Dienvidkurzemes novadā policists pēc nodokļa nomaksas mēnesī saņem aptuveni 800 eiro. Pēc Vārpiņa teiktā Liepājas pašvaldības policijā atalgojums esot līdzīgs. Savukārt Liepājas domas izpilddirektors Renāts Fridsbergs šodien telefonu sarunā pastāstīja, ka pašvaldības policistu algas nākamgad tiks palielināts par 10%. Vai tas palīdzēs aizpildīt vakances, neviens nevar prognozēt. Mēs neesam gatavi ņemt arī jebkuru darbā, jo tomēr kvalitāte ir ienodrošina, tas tomēr ir atbildīgs darbs, ir jābūt fiziski labi sagatavotiem, tāpat pēc likuma ir jābūt vismaz vidējai izglītībai, nedrīkst būt krimināli sodīti, kaut gan arī ir tādi, kas mums pat tādi piesakās. Liepājas pašvaldības policijā uzsver, ka neskatoties uz lielo vakanšu skaitu, visi darba pienākumi tiekot paveikti. Tomēr tos organizēt un plānot nesot vienkārši īpaši laikā, kad jāuzraug arī pandēmijas ierobežojumu ievērošana. Ines Ķester, Egars Brečs, TV Kurzeme.